Latvijas mazās ostas valsts kontrolas redzeslokā nonākušas pirmo reizi. Talsu novadā tās ir divas – Rojā un Mērsargā. Lai gan vairāk nesakārtotu lietu ir Rojā, no revidētajām mazajām ostām mērsredznieki vienīgie Latvijā izmaksājuši sev prēmijas. Revidētajos 5 gados summa sasniegusi 181 tūkstoti eiro. Valsts kontrola atzīst, ka tas nav pārkāpums. Tomēr aicina iedzīvotāju naudu tērēt pārdomāti. Valsts kontroles redzeslokā nonāca 7 mazās ostas, visas ļoti atšķirīgas. Mērsarga osta ir viena no veiksmīgajām. Salīdzinot ostas uzņēmumu neto apgrozījumu, tā ir top līdera. Kravu apgrozījums ir vairāk nekā 500 tonnu, un tā ir arī krietni vairāk darbinieku nekā citiem kolēģiem. Mērsarga ostas pārvaldnieks skaidro, ka tas tāpēc, ka ostai regulāri ir sanesumi, kas pat ir bīstami kuģiem, tāpēc strādā 2 zemesūcēji un 2 valkoņi. Ir minimālais apkalpojums. Saraksts, kas ir jābūt uz kuģa, tie cilvēki mums ir certificēti, un tāpēc mums jau ir tāds darbinieks skaits, jo mums ir 4 kuģi, piemēram, Rojas ostā ir 1 kuģis. Līdz ar to tas cilvēks skaits mums arī ir. Mērsarga ostā strādā 26 darbinieki. Ja palielinājies kravu apgrozījums, lielākoties, ja nav disciplināti pārkāpumi un tiešie darba pienākumi veikti kvalitatīvi, 2 reizes gadā visi saņem prēmijas. Kā redzams valsts kontrola ziņojumā, tās nav maksātas katru pusgadu, un vidēji tie ir aptuveni 20 tūkstoši. Prēmijas izmaksātas arī pēc revīzijas. Katru gadu pieaug kravu apgrozījums un arī darba apjoms ir pieaug. Ja? Un ja ir konkrēti apstākļi, ir tad arī tā ir arī tie nosacījumi, kad var izmaksāt arī prēmiju. Valsts kontrole apstiprina, prēmijas patiešām nav normatīvu aktu pārkāpums, bet tā vērsusi Talsu novada pašvaldības un ostas pārvaldes uzmanības to, ka pirms prēmiju izmaksāšanas varētu izvērtēt katra darbinieka konkrēto ieguldījumu un rezultātu. Līdzīgi kā tas notiek visā publiskajā pārvaldē, jo osta ir tieši tāda pati iestāde kā pārējās pašvaldības iestādes. Valsts kontrole norāda, ka būtiskākās lietas Mērsargs ir sakārtojis, osta ir perspektīva, bet ir vairākas neatbilstības, kas finanšu plūsmai ļautu kļūt caurskatāmākai. Te ir jautājums par to, ka mazās ostas pārvalda nozīmīgus publiskos aktīvus, un tie ir gan pašvaldību aktīvi, zeme, infrastruktūra, akvatorija ostas, gan valsts, kas ir nodoti valdījumā. Valsts kontrole aicina Talsu novada pašvaldību izvērtēt, vai mazajām ostām būt iestādēm vai kapitālsabiedrībām, kas ļautu samazināt valdes locekļu skaitu un tās labāk pārvaldīt. Ja man šodien jāatbild, tad pirmšķietam, protams, mēs skatāmies kapitālsabiedrības virzienā, uzskatām, ka ostām jādarbojās ir autonoma, ostām ir jānosaka strateģiskie mērķi, reāli sasniedzami, un valdē viņi būtu jārealizē. Neatbilstības, kas mazajās ostās konstatētas, jānovērš līdz nākamā gada jūlijam. Kaimiņu pagastā Rojā, to ir krietni vairāk, bet vissliktāko situāciju revīzija atklājusi Pāvilostā. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvits, TV9 pakalni.